nu, cik tad mēs latvieši esam, ne? Kad, nu, cik tad tās interesantās personības Latvijā ir. Bet ir viena tāda lieta, ko es secinu, aizvien vairāk un vairāk mēs ļoti nepazīstam cilvēkus. Mēs esam tādus rāmjus ielikuši. Nu, piemēram, dzejnieks būs labs runātājs. Viņš var nebūt labs runātājs, vai aktieris būs labs runātājs. Viņš var galīgi nemaz nebūt labs runātājs. Un gluži pretēji, mešsargs var būt vienkārši fantastisks tavs sarunu biedrs. Es cenšos neskatīties uz šādām klišejām. Tad jau tas ir bezizmērā, tie cilvēki, tas cilvēku skaits, kas varētu nākt uz intervijām. Man ir tāds formulējums, kur es nezinu, vai... Labi, es viņu teikšu, bet priekš sevis es viņu saku un... Kāpēc man šis darbs ļoti patīk? Parasti, ka mēs ar cilvēkiem, mēs taču gribētu sarunāties. Un tas vispār ir interesanti sarunāties, komunicēt ar citiem cilvēkiem. Tas sarunas ir īsas, starp citu, kaut kādā mazā kontekstā, kaut kādā mazā pieskārienā. Te man ir iespēja reāli parunāties veselu stundu ar svešu cilvēku, gudru cilvēku. Viņš nāk un stāsta man. Svešam cilvēkam stāsta visādas interesantas lietas. Mans formulējums ir tāds, ka gudri parunāt skaidrā prātā, vai tas nav jauki? Vēl ir viena lieta, kas ir interesanta monopolā, un es domāju, ar to monopols apzināti vai neapzināti, bet ir vienkārši trāpījis desmitniekā. Tā ir tā saucamās vizītkartes. Es nezinu, kurš to izdomāja, bet es varu pavisam noteikti teikt, ka ja arī tā saruna iet klibāk, tad tajā brīdī, kad kāds pazīstams cilvēks izsekās par to cilvēku, kas ir atnācis pie manas ciemos, zūd visas robežas. Viņš atbrīvojās, viņš atnāk, jo skaidrs, ka viens viņam pazīstams cilvēks par viņu izsekās, un tas ir tik sirdi sildījoši. Viņš jau uzdod jautājumu. Nu, tas, es domāju, ka tā ir tāda viena no panākuma atslēgām, no tādas producējušās puses šim raidījumam. Es atceros, es pats biju vienreiz, vai es pat divreiz esmu bijis uz monopola, ka es vēl nestrādāju raidījumā, un ka tev pat kolēģis, ka izsekās, viņš jau tev ikdienā to neko tam līdzīgi nesaka. Viņš nekad mūžā par tevi neko tā nav teicis. Un tad pēkšņi visu cilvēku priekšā viņš par tevi šitik skaisti runā. Nu, burvīgi sajūta.